Līdz šim Madonas noda pašvaldība bija noteikusi 100% atlaidu ēdināšanas pakalpojumiem vispār izglītojušo skolu skolēniem, turpretī pirmskolas izglītības iestādes izglītojamo vecāki par ēdināšanu sedza maksu 0,75 eiro. Savukārt atlaidi 0,57 eiro sedza pašvaldība. Ar jauno mācību gadu arī pirmskolā maksa par ēdināšanu tiks sekta no pašvaldības budžeta 100%. Pašreiz sakarā ar to koronavīrusu ļoti daudziem nav darba. Es domāju, tas ļoti liels atbalsts, un lai tas vecāks ir mierīgs, ka tas bērns ir paēdis, ka siltu ēdienu piedevām. Ļoti labi, es domāju. Protams, tas ir atspējis, ka vajadz ģimenes budžetam. Mēs esam pārcēlušies šos, ja tik uz Madonu, tā kā no Rīgas, tad prieks, ka tāpat tās kā Rīgā. Arī Madonā ļoti daudz bērnu ģimeņu, un tas noteikti pozitīvi ietekmēs. Daudz bērnu ģimeņu budžetu, tas viss noteikti ir pozitīvi. Materiālā ziņā ir ļoti labi. Nu, ko lai saka, tas būs vairāk varēs bērnam kaut ko nopirkt, kādu mantiņu. Saskaņā ar šī gada sākuma apkopoto informāciju, Madonas noda pašvaldības pirmskolas izglītības iestādes un pirmskolas izglītības iestāžu grupas apmeklē teju 1300 bērni. Novadā vēl ir deklarēti aptuveni 300 pirmskolas vecuma bērni, kuri neapmeklē bērnu dārzu nereti sociālo apsvērumu dēļ. Daži vecāki patiešām, lai šī bija simboliska maksa, nespēja apmaksāt. Un viņi skaitīja dienas, kad patiešām es dažas dieniņas neatvedīšu, man tomēr ir mazāka šī samaksa, jo situācija un nodrošinājums ne visiem ir vienlīdz vienāds. Un to, ka ieguvēji būs bērni arī, jo viņiem vairs šis nebūs atskaites punkts, kāpēc atved vai neatved bērnus uz dārziņu. Līdz šim pašvaldībai, es teiktu, prioritāte bija atbalsts uzņēmējdarbībai, kur ļoti daudz paveic. Par šobrīd, es domāju, ir jādomā par demogrāfiju, par cilvēkiem, par ģimenēm, par bērniem, par dzimstību. Tas ir tas, kas patiešām ir ļoti svarīgi. Es domāju, ka šis lēmums iedos gan signālu šīm ģimenēm, ka par viņām domā, gan reāli finansiālu atbalstu, gan motivēs dzīvot un būt Madonā mūsu novadā. Mēs būsim atvērti ģimenēm, bērniem, piepildītām iestādēm un visam tam, kas nāk tam līdzi. Maksa par ēdināšanas pakalpojumu sniegšanu pirmskolas izglītības iestādēs, pirmskolu grupās un vispār izglītojošās iestādēs par brokastīm, launagu un vakariņām gadā ir apmēram 155 tūkstoši eiro, kas ir 0,49% no pašvaldības 2019. Gada budžeta kopējiem ieņēmumiem. Salīdzināšanai sociālais budžets ir ap 700 tūkstošiem eiro, investīcija budžets dažādiem remontiem, maziem būvdarbiem ir ap 3 miljoniem. Es domāju, no tiem 3 miljoniem paņemt 100 tūkstošus ģimenēm, tas ir tas, ko mēs noteikti varam atļauties, tas, kas mums ir jādara, un tas, kam būs reāli atdara. Varbūt kaut ko mazāk izremontēsim, kaut ko mazāk uzbūvēsim, iedosim atbalstu cilvēkiem. Šajā brīdī tas viņiem ir ļoti svarīgi. Pie šī lēmuma pieņemšanas tā tad bija saruna ar visām izglītības, pirmskolas izglītības iestāžu vadītāji. Diskusijas bija ne jau vienis prātus, jo, protams, mums iestāžu vadītājiem mēs redzam arī visas citas nepieciešamības. Tie ir mācību līdzekļi, materiāli jaunās kompetenci izglītības nodrošināšanai, rotaļlietām un citām vajadzībām. Taču apzinoties, ka pilsētā šāds atbalsts, jo īpaši būtisks varētu būt 10 līdz 15% ģimeņu, savukārt laukos pat līdz 40%, domas iniciatīva pedagogu vidu atbalstīta, arī deputātu vidu lēmums guvis teju vienprātīgu atbalstu. Jāpiebilst, ka nākamajā gadā papildus plānotajiem aptuveni 150 tūkstošiem eiro būs nepieciešami vēl 50 tūkstoši eiro, lai brīvpusdienas nodrošināt arī tiem izglītojamajiem, kuri mācās Kaimiņu, Cesvainas, Lubānas un Ērgļu novados, kuri realizējot administratīvi teritoriālo reformu, nākamajā gadā iekļausies Madonas novadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.